es Jānis Pakalns būšu kopā ar jums un šodien vērosim šo te maču. Un 48. Numurs Diakité, bet uzbrukuma smailē Junusa Muritala, spēlētājs, kur mēs ļoti labi zinām, teica sitiens vārtu virzienā. Nu, varbūt pat ne sitiens, bet nedaudz pagarina bumbu un izskatās, ka fiksē tiešo brīvstienu, kur izpild Mareša centrējums soda laukumā. Sitien izdarīt neizdodas, bet bumba un noteikuma pārkāpums uz otru pusi tiek piešķirts. Un Bihlers neizpratnē. Nu, man pirmajā epizodē šķiet, ka tūdēļ tiks piešķirts 11 metru sods. Skatāmies, ko dara Fīzen Bihlers. Nu, godīgi sakot, īsti es nesaprat, ko viņš dara, iespēju spēlē ar roku. Fīzen Bihlers? Nē. Nu, jā, interesanta epizode. Nu, ja nebija noteikuma pārkāpums pret tevi Fīzen Bihlers, tad visticamāk nebija nekā. Nu, šobrīd jau, protams, viens no starp citu pirmajiem pozicionālajiem uzbrukumiem, kurš arī neizdodas un labi iespēja doties pret uzbrukumā. Fīzen Bihlers labajā malā, viņš var atrast partners soda laukumā, ieskrien ar labo kāju, piespēlē ar Aku Adio, līdz bumbai netiek un bumba pamet zāna līniju. Nu, pierīgas stūrs. Bet Rīgā īpaši virslīgā neaizgās. Nespēlēs neviens vārtnieku, pēc tam vēl uzspēlē metā, bet tagad pievienojas ir šai te vienībai. Un šeit labi spēlē Žīga Lipušķieks, iznāk ārā no savas aizsardzības līnijas, izvirzās un pārtur bumbu uz reidz. Redzam, cik liels piespēle labajā flangā. Atkal Fīzen Bihlers pie bumbas. Pagaidām viens no spēlētājiem, kurš daudz saņem bumbu, Ilīčs lēc līdz bumbai, kļūdās. Vārtsargs, bet galā tomēr nokonēja bumba neaizlic pie nevienu RFS futbolistiem. Nedaudz nodrebēja rokas, kā var teikt, futbola sarunvalodā šajā epizodē, un tika bumba palaista. Šeit gan paveicās Valds Vārtsargam. Fīzen Bihlers spēlējas priekš Ilīčs, līdz bumbai šoreiz netiek. Ilgs periods uz otru mēnesi, kad viņš nebija guvs vārds, pārtrauc šo te sauso sēriju. Un tagad piespēl soda laukumā. Atkal tiek mēk no Īrijas, kur, starp citu, arī pieteikts ir latviešu vārdsargs Leids, kā trešais vārdsargs. Kopsumā 0-3 zaudējums Malts klubam, kurš arī tagad dodas savā rātajā uzbrukumā sitiens. Un tas tiek bloķēts. Uzdevuma augstumos ir RFS aizsardzība un Muritala. Bijušais Rīgas futbolists atkal nonāk atspretāci ar RFS aizsargiem. Nu šeit Džata nospēlē ļoti neveiksmīgi. Netrāpa pa bumbu un tas izriet ar to, ka Muritala nonāca soda laukumā līdz sitienam, kur gan laimīgā kārtā izdevās soda laukumu. Bumba nonāk labajā flangā, ļoti neprecīzi nospēlē Kuādijo, piespēles tālo stābu. Jagodinskis nē, bet viens no RFS futbolistiem Raita Bumprojām vēl viens spēcīgi piespēle vai sitiens, bet bumba galā nonāk pie Pāvila Šteinbora. Ilgus gadus aizdīs Polijā un Polijas ekstraklasē, kas ir arī fantastisks fanu atbalsta vieta un līga RFS periodā un arī pēc. Kopumā daudz spēles viņš neaizvadīja un ar vārtiem gan neizcēlās arī, bet nav viņš arī tāds pats rezultīvākais tāds futbols, lai gan RFS rindās gan regulāri sit vārts Emersons. Laikā ne, tad, protams, pēcspēles sitienu sēriju, ko RFS jau pret HK vienību no Somijas izjuta. Mareš no distances, trapa pa Kuādijo muguru. Un sekoja fiasko pret Supernovu. Un tagad paskatāmies šo uzbrukumu. Emersons. Mareš pa zemi. Paničs vēl viens centrējums, lai piespēle soda laukumā un līdz sitienam netiekam. Bet jā, mans jau pieminētā spēle. Bet tagad gan Mareš līdz bumbai steidzās kāju, gan nedaudz norauj. Iespējams tik tiešām spēlē tālāk un Džata. Bumba neuzvar, bet tā paliek pie Lukina. Džata kļūdās, bet paveicās, ka ļoti labi šeit nospēlē Paničs.
var izdarīt centriem, tas arī tiek darīts sitiens! Un pirmais sitiens vārtājs uz turi ar galvu, nesagādāja problēmu. Gan ātri atgūstam arī uzreiz bumbu, kas priecē, ka šobrīd uz puslaika beigām sāka palielināties tempus. Mareši laužās garām un 11 metru soda sitiens. 11 metru soda sitiens tiek piešķirts atkal uz Kibernienas vārtiem. Plāta rokas visi Maltas futbola kluba. Spēlētāji dodās apkārt tiesnesei un tiesnesa sūta projām visus spēlētājus un būs iespēja izvirzīties vadībā pirmo reizi. Šapele nerealizē 11 metru soda sitienu un tagad atkal pie bumas ir viņš. Sitiens un bumi ir vārtos. Bumi ir vārtos 1-0 šajā mačā un 2-1 divu spēļu sumā. RFS izvirzās vadībā un nedaudz pietuvojās, bet vēl nekur neaizlec kontekstā par play-offu. Nu, Maltā ir gan daudz arī latvieši, nu, kas tiek tur mētāts šķiet, bet skatāmies šeit. Viss ir kārtībā realizē 11 metru soda sitienu. Šoreiz gan precīzi ir Mareš un jāsaka arī jāapsveic viņu, ka viņš prot revoltēties kopš iepriekšējās spēles. Bet jā, Maltā ir gan daudz latviešu, daudz mācās un šis pieļauj arī tiesneši un tiesneses. Bet 2 minūtes kompensācijas laiks tiek piešķirts, jo, protams, kamēr tika līdz 11 metru sodstieni izpildē. Šeit Iličs var mēģināt piespēlēt tālāk, sods nav, bet bumba paliek Emersonam. Emersons piespēl soda laukumā, sitien neizdara, bet tagad Kuadio. Kuadio no soda laukuma stūrīs ar spēcīgu sitienu. Bumba lido pāri vārtiem. Nu, arī mans kolēģis. Kāda izbīrjuks saka, ka 12 RFS fani esot uz vietas, bet arī mēs jums ļoti, ļoti labi dzirdam. Pirmais puslaiks ir noslēdzies. Rāda mums tiesnes un iespējams tūdaļ arī sāksies kaut kāda jautāšana un došanās pie tiesneses, bet tas mums pagaidām neinteresē. Mēs dodamies nelielā pārtraukumā un būsim atpakaļ uz otro. Un ieraidīt vārdu tīklā un līdz ar to pēc arī čehu futbolista Petra Mareša. Ja tur iekļūs, tad jāspēlē būs pret Ziemeļīrijas vienību Linfield, jo Cīrhe uzvaru viņi dodas tālāk. Bet Ziemeļīrijas komanda Linfield tālāk jau cīnīsies UEFA Conference League play-off kārtā un cīnīsies pret šī pāra uzvarētāja, bet tagad jau uzbrukums Hibernians bums soda laukumā piespēl tālāk un kur ir sitiens seko, bet trāpa pa vārtu tīklu no otras puses par laimi Latvijas līdztējiem un RFS līdztējiem bumba. Vārtos nenonāk, uzreiz jau ugunīgs moments un pamodina. RFS vienības spēlētājs stiepjās līdz bumbai. Jagodīnskis konēja vārtos, apaps Jerēna. Nezinu, centrā Suāreša vai kreisi, Greču pa labi. Kreisajā flangā izskieras, labajā Greču. Diekitē, De Gabriels un Vēle. Bet šeit piespēl gar vārtiem. Labi, tur pacīnās un bumba arī paliek šeit laukumā. Šoreiz piespēl pa zemi, neliels pieskāriens, bet lai gan novadīja bumbu tālāk, Lidor PLB. Pagājušajā gadā ar Rīgu, bet tagad tā piespēl uz priekšu. Izdodās uzvarēt gaisa divu cīņu Steinbors ar dūrēm. Vai dūri precīzāk, raid bumbu projām un šogad dievinēs RFS. Tagad no distances. Neprecīzi, kas sitiens Diekatē izpilnē. Maničam. Ļoti labs darbības langā. Ierojās centrā. Iličs labi pieliek bumbai korpusu. Skaļ spēlē Paničs. Un galvenais, ka precīzi un būs iespēja izpildīt tieši šo brīvsitienu. Tāpat es vēl pieminēju latviešu. Un šodien vēl bez šīm divām komandām Rakova ar Gutkowski. Soļot tālāk. Un arī būs play-off kārtā. Kopā ar tvajiem Emersons izripīna sitiens! Rikošēts bumba vārta priekšā, Kuadio! Un noteikumu pārkāpums pret Konē. Rāda, ka trāpīts ir pa galvu, ripo. Un skatīsimies atkārtojumā. Kuadio steidzās
līdz klubai. Sedriks attīstīja savu ātrumu, lai aizstieptos un nonāktu pie būmas. Sita! Šķiet, kas bija Frīzen Biklērs, bet viņa sitiens atstās par kādos peltēm. Vai ir rikušēts? Nu, skatāmies! Labs sitiens, jā, trāpa kādos peltēm un pēc tam trāpīja pa sēnu. Nē, tur līdz sējai bija ļoti tālu. Bija ļoti tālu līdz sējai, lai tik tiešām arī Sedriks tā kā vismaz parādīja. Ko nē, tas laukumā, tad kā malējas aizsargs. Te piespēl soda laukumā! Tagad sitiens īsti paliek, Bumagar paliek pie Hibernians vienības centriem. Soda laukumā bīstami un Bumagar pašu vārtu stabulī no garām. Un tā būs pie Pāvila Štenda. Ļoti bīstams rieziens. Laukumā parādījies arī Kristensens, greču viņu nomainīt. Grots Kristensens, kurš arī nāca laukumā uz maiņu. Daugavas stadionā pret Rīgas vienību. Redzam, cik tehnisks brāļs ļoti tādā svarīgā brīdī. Labajā flāngā dodās atkal uz priekšu Hibernians. Labu sitienu pozīciju, būmu uz vārtiem, bet šeit gan nebūs 11 metrus sodstiens. Te būs dzeltenā kartīte par runāšanu, par žestikulāciju. Bet ukrainieti ļoti ātri arī par gribēšanu brīdina. Bērniņas ir komandas galvenais treners. Piespēl labajā flāgā, aizmugur netiek fiksēta. Mainieki dodās uzbrukumā, piespēl gar vārtiem un 11 metru sodsitiens. 11 metru sodsitiens, Mareš saķer galvu, saka ne. Mani bumba trāpīs pa krūtīm. Kur tad bumba trāpīja? Jā, bumba trāpa pa krūtīm. Vai Steinbors? 11 metru soda sitiens. Grēčs sitiens un Steinbors pieskarās bumbai, bet bumba lido vārtu tīklā. Un 20 minūtes pirms spēles beigām Jakes Grēčs kūst vārtus. Un atgriež intrigu šajā duelī. Viss turpinās Maltā. 20 minūtes esot līdz spēles beigām. Divas penaltis. 2-2. Divas pēc summā. Viss vēl ar vienu, protams, ir atklāts. Emersons laiks vēl gana daudz. Gana daudz Emersons centrē. Un cik tur trūk, lai Biklers spēj būmas tiktu. Džaptāns vēlēs par iekšu. Ilīčs. Tagad interesanti, vai laukumā tiks sūtīts Elis Stūglis Džokers, bet par to būs jādomā pēc šī uzbrukuma bumba pa labi. Sidiets vienā pieskarjā, Steinbors labi savu komandu, labi Sidiets izdodās, bet Steinbors, pieredzējušais Steinbors klāk RFS no vārtu zaudējuma. Spēcīgi vienā pieskarjā, bet vēl viens stūrs sitiens. 15 minūtes ir atlikuši. Centrējums soda laukumā, Steinbors. Puslaikā ir bīstam moment. Tā piespēles priekš. Sedriks labi nocīnās uzvar divcīņu. Ilīčs. Sedriks spēlē pa kreiso malu. Tur Emersons uztvers bumbu. 2-3 spēlētāji dodas soda laukuma virzienā. Emersons saglabā bumbu sev. Sitiens no distances! Un bumba ir, kur bumba ir vārtos! Ilīčs atkal vadību! 3-2 divu spēļu summā un spēcīgs Emersons sitiens! Un ko mēs varam mācīties? Paliek kājas! Emersons nekrīt zemē! Izdara spēcīgu sitienu! To neatsit sev priekšā! Un Ilīčs ir pirmais pie bumbas, lai to ieraidītu vārtos. Redzam, nav aizmugurē! Un perfekti un precīzi.
neveiksmīgi nospēlē vārtsargs. Un serbu. Te divus metrus garais Andrejs Iličs. Bet tagad centriem soda laukumā. Cik tur trūk, lai Paniča aizliektos līdz bumbai. Bumba vārtos. Bet tagad skaisti izspēl no auta. Emersons. Un bumba ir vārtos! Bumba ir vārtos tagad gan! 87. Minūtē Iličs gūst otros vārts mačā. Un panāk 3-1, 4-2 spēļu summā. Un izskatās, ka RFS iekļūs nākamajā kārtā. Un kas priecē, ka no spēles. Un šeit jāuztais atkal ir Emersons. Skatamies un baudam. Emersons apspēlē un soda laukumā iedot bumbu zonā, kur ir ļoti sarežģīti atrast šīs mazās spraugas, bet šīs dienas zvaigzne. Manuprāt, protams, vienmēr jāiesiet vārta, bet šīs darbības no Emersona šodien ir bijušas atslēgas epizodes un bet tagad mēs saspēlē pa labo flangu, var centrēt soda laukumā. Bet šeit gan precīzi tiek spēlēts, sities no distances. Un Steinborgs glābs savu komandu. Un izcīnīs uzvaru arī divu spēļu summā. Vēl gan tiesnesi ļauj spēlēt, lai gan kompensācijas laiks ir beidzies. Bet tas gan ir viss. 4-2. Divu spēļu summā RFS izcīna uzvaru 3-1 viesos. Lai gan mājās tika nospēlēts neizšķirts ar 1-1. Un play-off kārta, ja pēdējais solis būs Latvijas klubam. Un RFS tajā tiksies ar Ziemeļīrijas klubu Linfield. Es Jānis Pagalns biju kopā ar jums šajā te mačā. Mēs tiksimies nākamajās translācijās Futbols dzīvo TV3 sporta kanālā. Un palieciet kopā ar mums. Visu labu!